Re, viss ēters ir te! Talsu klauna mājas galvenā klauna Pendele, jeb Ilze Bumpure, savā dzimšanas dienā dāvanā gribēja saņemt nevis kaut ko sev, bet finansiālus ziedojumus, kas tālāk palīdzētu sarīkot prieka ekskursijas ukraiņu bērniem. Draugi naudu patiešām sarūpēja, bet izrādījās, ka ukraiņiem nokļūt Talsos ir sarežģītāk nekā sākotnēji domāts. Tāpēc Pendele dodas ceļā pati. Turpinājumā par pirmo prieka braucienu Skandavu. Savā dzimšanas dienā Ilze Pumpure no draugiem saņēma 180 eiro. Lai gan tā varbūt nešķiet liela summa, tomēr klaunē ļauj sev inventāru ielikt mašīnā un vienkārši doties ciemos pie ukraiņu bērniem. Visi pričendāļi jau ir klauna mājā, jau ir pieejami. Tie jau man ir. Man tik vai ieliek degviela un balonu maisiņš nopirkt. Un viss pārējais man ar darbnīcu visi saziedotas. Klaunes tētis dzimis Mariupolē, tāpēc kāru viņu uztver sāpīgāk un emocionālāk. Man jau braucot šurp jau jādomā, nevienam nevajag raudošu klaunes nevienam. Es tā žēlošanās un tā līdzjušana mani mājās, un tā drusku tā skatīšanās ziņas un paraudāšana ir mājās, bet es tagad zinu, ka es te nevaru būt bēdīgi un justiņiem līdz, man jābūt priecīga un jādomā tikai kā iepriecināt. Tik priecīgas un bezrūpīgas sejas nav redzētas no kara darbības sākuma. Tā dzīs pieaugušie, kuri kopā ar bērniem baudīja klaunes priekšnesumu. Anna Kulakova novērojusi, ka mazajiem jau laimē nevajag daudz. Tā ir uzmanība, ko bērni šodien arī saņēma. Es arī esmu ļoti laimīga un uzlabojas garstāvoklis. Ja bērni laimīgi, tad laimīgas ir arī mammas, un tas, manuprāt, ir galvenais. Man patīk, ir ļoti jautri, uzlabojās noskaņojums. Ir tiešām forši. Ukraiņu basketbola treneri atzīs, ka reizē ar prieku ir arī ļoti sāpīgi, jo šobrīd sanāk priecāties laikā, kad dzimtenē ir karš un bojājiet mierīgie iedzīvotājiem bērni. Šai bija jābūt laimīgai bērnībai, kad Ukrainā doties uz cirku un citām izklēdēm, bet šobrīd iespējas ir ļoti ierobežotas. Tie bērni, kuri Kandavā bija ieradušies bez vecākiem, šobrīd atgriezušies mājās, jo viņiem bija pārāk smagi. Ja kāds bērns ir bez mammas šeit, bet cits kopā ar mammu, kur ar viņu var parunāt, apskaut, meitenēm tas bija ļoti smagi. Viņas bija pieci cilvēki, un es aizvedu mājās. Šobrīd zināms, ka Ilze Pumpure vēl dosies uz Vaiņodi, taču viņa cer, ka pieteiksies arī citas vietas Kurzemē, kur ukraiņi mīt. Tālāk neļauj doties ziedojuma summa. Tikmēr bērni cer, ka izdosies atrisināt transporta problēmas, un viņiem izdosies dzīvē pārliecināties, kā izskatās vesela klaunu māja Talsos. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenovics, TV9 Pakalni.